Nu ko, varam sākt šo klaunu izrādi? Šajā sērijā mēs parunāsim par kaut ko tādu, ko visi lieto. Tas nav nekāds tur dzērumie vai kaut kas tāds, tā ir mūzika. Un cilvēki izvēla mūzikai. Visi cilvēki, nu, parasti cilvēki, kas, nu, ģērbjās parastās drēbēs, nu, tipa parastajā stilā, kā es mēdzu teikt, nu, tas ir tā, nekādi tur baigi asmeņi uz rokām vai kaut kas tāds. Tie klausās pārsvarā tādu līrisku, normālu mūziku, ne jau es. Es klausos kaut ko smagāku, bet asmeņus uz rokām es nenēsāju. Un tas smagākais varētu būt kaut kas šāds. Jā, un es vēl gribēju jums parādīt vienu videoklipu, ko, nu, ir jānoskatās. Es mēģināšu linku ielikt aprakstā, ja es atradīšu, ja nē. Bet tas videoklips man ir kompī, un tāpēc es varēšu jums tā viņu parādīt. Un tā. Gribēju jums parunāt par mūziku. Kas ir mūziku? Un kādi cilvēki viņu klausās un tā? Mūzika ir garlaicības aizkavētājs. Ja jums ir ļoti garlaicīgi un jūs tiešām nezināt, ko darīt, kā vienmēr jūs paņemat savu iPodu vai tur kaut ko tādu, vai kaut kādu MP3 playeri, ieliekat ausīs, staigājat kaut kur, nezinu, un klausieties mūziku, jo tas palīdz... Tas, kā kuram palīdz domāt vai nepalīdz domāt, bet mans palīdz iet padomāt kaut ko interesantu vai kaut ko tādu. Piemēram, pirms 5 minūtēm es klausījos tagad mūziku. Tieši tā. Klausījos mūziku, bet ne uz MP3 plērīšu. Uz YouTube'ā, ar kur citu. Cilvēki, kas pārsvarā to klausās, viņi izbauda dzīvi. Mūziku, piemēram. Vecie cilvēki parasti klausās klasisko mūziku. Mūzika no 90. Un vēl tur radios konto un tādas lietas. Bet jaunie cilvēki tagad pāršurā izbauda tur hip-hop, Miley Cyrusu, Eminemu, tur vēl visādus interesantus izpildītājs un tā. Un tie cilvēki varētu sākties ko no gadiem 12 vai 10, es īsti nezinu, jo es sāku mūziku klausīties, nu tādu, kādu es tagad visu laiku klausos, bija pagājuši gadu. Jā. Tā mūzika ir normāla mūzika, bet labākā mūzika, kas man ir domās, ir labākā mūzika, tas ir metāls, mazliet smagāks kaut kas par metālu, un kā vienmēr dubsteps, jo dubsteps vienmēr ir glābt dzīvības. Un dubsteps atrisina visu. Video laiks būs tagad. Šajā videoklipā Zēns rapo pie techno mūzikas latviski. Ja jūs esat latviets un jūs saprotat, par ko es tagad runāju, jūs tagad sapratīsiet tiešām. Šis mazais rasgals, es domāju, baigi parapot. O jā, un... Viņam arī labi sanāk, viss atskan, viss tā, bet vienīgais tas tam tekstam nav nekādas sakara ar neko. DJ MJ.
Man sauc arī ieraugu vecenību, bet noskar ieraugu klipaurī. Dročies zem sedziņā, zem spilvērā es negribu. Tik dienas drāži secens, es eju satiek skauti un klipārdot savu pauti. Ja tu esi mūsu grupiņā, apēdīši tev zupiņā. Izmetīs tev kanālā un paņems tevi anālā. Ēd savu sieru un sūt tev piem. Es ar savu mafiju iedzeru glāzi kafiju. Ieraugi! Jums patika tas videoklips? Jo es pateikšu godīgi, man nē. Tas videoklips ir drausmīgs, mazs bērns, lamājās vienkārši non-stopā, runā par kaut kādu kāju plēšanu, vaļā ar mačetes griešanu, nu visāds sūd. Ja es gribat redzēt pilno videoklipu, es ielikšu tur aprakstā, lai jūs, nu, sapratat, par ko es īstrunāju, jo es nerādīšu laikam visu videoklipu, jo tas jau ir tā kā YouTube aizliegts un tāds sūd. Tāpēc jā. Un mūzikai tur diži sakara nav repā, jo tas ir tikai tas ir tikai fons, piemēram, šis tāpēc. Man tas ir tikai fons, varbūt kādam tas liekas, wow, veici, tev ir tāpēc. Nē, tā nav. Un jā, ko es varu pateikt, mūzika ir laba. Visās lietās, kad tu, piemēram, brauc ar mašīnu, tur klausoties mūziku, tu staigā, klausies mūziku, tu esi mājās, tu klausies mūziku, tu spēlē kādu spēli, savu PlayStation vai Xbox vai Wii, tur pateikšu godīgi, kratu to pultu, tā kā tu, jā. Bet par to mēs neesam atnākuši šeit runāt, tāpēc, ka, nu, tas ir bijuši necenzēti. Un jā, un tas videoklips arī nav cenzēts, tā kā, jā, es atvainojos par to, ka es jums sagādāju šīs rūpes un bēles visu dienu, bet nu ko darīt? Ēriks ir muļķis. Uz šīs nots, ja mēs runājam par mūziku, tā ir nots, mēs beigsim šo sēriju, tāpēc, ka, nu, man diži nav par ko runāt, jūs varētu tur man, es laikam nākamnedēļ, īsti, nu labi, nākamnedēļ būs videoklips, bet tas laikam būs pirmdienā, tāpēc, ka Eriks ir idiots, ko lai pasaka. Man šonedēļ pirmdienā nesanāca uztaisīt videoklipu tikai tāpēc, ka es slīpēju. Jā. Es biju aizņemts vienmēr, sakot. Es tur taisīju mašīnai vāku un tā, un tad mēs viņu nāfīgi no šeit iesprom. Un jā. Galvenais, ka jums patika šī diena, un tiekamies jau nākamnedēļ ar vēl vienu šitāda paša veida izskatu. Nu, nebūs šitāds tieši izskats, nebūs arī tās, možda būs kaut kas cits, bet nu, fons būs tāds pats, es apsolu. Paldies, ka skatījāties šo videoklipu, un tiekamies jau nākamnedēļ, lai jums ir jautra diena, lai jums ir jautras brīvdienas. Es runāju par sestdienu svētdienu. Vai arī, kā jums jau bija pagājušā nedēļa, visu nedēļu brīvu, kā kuram, piemēram, man bija, jo man bija. Un jā, paldies, ka skatījāties, atkal es to sāku, tāpēc, ka tā visu laiku atvados, paldies, ka skatījāties atkal. Un cerēsim uz jūsu atbalstu nākamajā videoklipā. Apelsīnu sulu.